22. februārī Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš izdevis rīkojumu par profesionālās izglītības kompetences centra mākslas un dizaina vidusskolas Saules skola direktoras Ingunas Kokinas atjaunošanu amatā. Jau iepriekš informējām, ka ar Daugavpils pilsētas pašvaldības priekšsēdētāja pirmā vietnieka Igora Prelatovu rīkojumu 8. februārī Inguna Kokina tika atstādināta no amata pienākumu pildīšanas. Lai gan Igors Prelatovs publiski apgalvojis, ka Saules skolas direktore no amata atstādināta saistībā ar izglītības iestādes jaunā mācību korpusa būvprojekta izmaksu sadārdzināšanos par aptuveni 1,5 miljonu eiro, 8. februāra rīkojumā, kā atstādināšanas iemesls tika minēts, ka direktore nav korekti izturējusies pret Daugavpils pilsētas domes audita nodaras darbiniekiem. Aizvadītajā nedēļā Inguna Kokina domes priekšsēdētājām iesniedz apelāciju, bet jau šodien, 22. februārī, Andrejs Elksniņš izdevis rīkojumu, kurā teikts, ka 12. februārī noslēgušies domes revīziju un audita nodaļas veiktās pārbaudes un saņemti nepieciešamie revīziju ziņojumi. Līdz ar to no 25. februāra Inguna Kokina tiek atjaunota Saules skolas direktoris amatā. Komentējot radušos situāciju, Inguna Kokina norādīja, ka lēmums par viņas atstādināšanu iespējams saistīts ar politiskām nesaskaņām. Domas priekšsēdētāja rīkojumi par to, ka ir zudis pamats šai atstādināšanai, un no nākamās pirmdienas, tātad no šīs pirmdienas, kas tagad būs, es esmu atjaunots darbā Saules skolas direktori, un šis rīkojums ir atcelts. Uz kuru pamatu bija atstādināta. Nu, jāsaka, man liels prieks, ka domas vadība centrā saprast visu šo situāciju. Paralēli tika izpētīt visi jautājumi, kas ir saistīti ar savu skolas būvdarbiem, un es saprotu nekādu pārmetumi un pretenzijas pret manu darbu šī projektā nav. Tāpēc es ceru, ka tiks panākts loģisks risinājums, lai būvdarbi maksimāli ātri turpinātos un Saules skolas projekts tiks realizēts plānotajā termiņā. Jāpiebilst, ka jau janvāra noslēgumā publiski tika izplatīts iespējamais Andreja Elksniņa un Riharda Eigima sastādītais atlaižamo pašvaldības iestāžu darbinieku saraksts, kurā figurēja arī Ingunas Kokinas vārds. Gunta Ločmele, Aleksandrs Fedotovs, Dotcom televīzija.